Ko ir pagājis mēnesis, kopš sācies Irānas karš pret Izraēlu, Ameriku, sauciet to, kā gribiet, un tagad jau ir kaut kāds laiks, lai mēs tā aptuveni ieskicētu to, kāda ir tā kara gaita un kara virzība, un kas ir uzvarētāji un zaudētāji. Pirmais, ko es teikšu, ir tas, ka es arī biju mazliet kļūdījies šajā visā sakarā, jo es uzskatītu, ka Hormuzas līcis Hormuzas šaurums netiks aizvērts ilgstoši, jo tur būs pārāk liela Ķīnas ietekme, jo Ķīnai ir vitāli svarīgas naftas piegādes no to austrumu valstīm un no tās pašas Irānas, plus Irāna ir lielākais Ķīnas ekonomiskais sabiedrotais, tāpēc, ja Ķīna kaut ko stingri noteikti Irānai, viņi būtu spiesti prasties. Bet Irāna nepratās un turpināja savu politiku. Un mēs paskatīsimies, kāpēc viņi to tā darīja. Jo, ja mēs tagad objektīvi to visu redzam, mēs saprotam to, ka Irāna ar Izraēlas un ASV militāriem spēkiem nekonkurē. Un ASV ar Izraēlu ir guvusi, es teikšu, ievērojami taktisku pārsvaru, bet viņai nav nekādas strateģiskās iniciatīvas, jo faktiski Irānas režīms ir tāds pats, kāds viņš ir bijis, bez tā līderiem, bet kopumā režīms ir tāds, kāds viņš bija 2026. gada sākumā. Un kāds tur ir vietējais noskaņojums uz vietas, man ir neiespējami pateikt. Un to īstenībā neviens tā īsti nezina. Un šeit ir tā svarīgā lieta. Jā, protams, flotes, gaisa spēki, pretgaisa aizsardzība, militārā infrastruktūra, atomenerģētikas infrastruktūra, iespēja robežās. Irānā plēlme ir iznīcināta. Bet es domāju, ka arī iepriekš Irāna saprata, ka es domāju, ka viņi nav tik stulbi, lai saprastu, ka viņi atklātā veidā ar Izraēlu un Ameriku karot nevar, jo vienkārši viņiem nav ne tehnoloģija, ne kapacitātes. Un visdrīzākais pēc tā nelielā vasaras uzbrukuma viņi bija sapratuši, ka viņiem jāuztais kaut kāds B scenārijs. Un tas B scenārijs visdrīzākais, kā izpaudās faktā, ka viņi vienkārši radīs hausu visā reģionā. Un ko tas nozīmē? Tas, protams, nozīmē to, ka viņi veiks tādus sistemātiskus, neparedzamus, tādus ārkārtīgi nejaukus un tādus neērtus uzbrukumus tuvu austrumu valstīm. Vienkārši runājot čakarējot viņus. Piemēram, uzbrukumi naftas infrastruktūrai, uzbrukumi militārai infrastruktūrai, kurā ir iesaistīta Amerika. Ik pa laikam uzbrukot arī kaut kādām lidostām un citām strateģiski svarīgām vietām. Vai tā ir Katara, Bahreina, Kuveita, Apvienotā Arābu Emirāti, daļa Saudarābijas, pat Omāna, kas ir Irānas sabiedrotais. Valstis, kuras neviena nebija pateikusi konkrēti pusi, vai viņas iestāsies pa ASV, vai viņas iestāsies pa Irānu, tāpēc, kad viņas vēsturiski arī nav bijušas beigās sabiedrotās ar Irānu. Un tas vienkārši rada tādu, es teikšu, tādu nepatīkamu garšu, tādu neusticamības sajūtu visā reģionā, jo tas pats galvenais ietekmē Ameriku kā militāro spēku un ASV reputāciju aizstāvēt savus sabiedrotos reģionā. Un tas ir tas, uz ko Irāna liek. Un otrkārt, protams, tās valsts arī ir zaudētājs, tāpēc, ka šīm valstīm vissvarīgākais bija viņu drošības, reputācijas un prestiža faktors, kas būtībā šajā mēnesī ir iznīcināts. Un es nezinu, cik ilgu laiku prasīs, vai Katara vai Apvienotā Arābu Emirāti dabūtu to reputāciju, kas viņiem bija pirms kara tieši tādas drošības un aizsardzības un prestižu jomā. Jo es gribētu, kā krievs, kas ir izzadis no savas valsts kāds pārsimtus miljonus nobāzēties Dubajā, es to varētu mierīgi izdarīt 2028. gada sākumā. Vai es to darītu tagad, vai es pirktu īpašums tur pa 10-20 miljoniem un parkot tur savu naudu? Visdrīzākais, ka nē. Un tā pārliecība tik vienkārši, tik ātri nemainīsies, pat ja tur būs kaut kāds miers. Bet labi, that aside, parunāsim par tiešiem uzvarētājiem un zaudētājiem. Tieši šie zaudētāji, protams, visdrīzākais ir tās pašas līdz valsts, par kurām es tikko runāju. Par pašu Irānu grūti spriest, par Irānas civiliedzīvotājiem, jā, protams, viņi ir zaudētāji, bet karā, diemžēl, zaudētājus skaita civiliedzīvotājs neviens nekad neuzskata. Tīri politiski Irāna vēl nav zaudējusi, un viņai nav nekāds strateģisks tāds kapitāls zaudējums bijis. Un arī nevar teikt to, ka Irāna vai Amerika ir uzvarētāji, jo karš beigtos šodien abas divas puses pasludināt sev par uzvarētājiem. Jo redziet, ir viena starpība, ka uzbrukošām valstīm ir nepieciešama skaidra uzvara, ka viņi ir uzvarējusi. Valstis, kuras aizstāvās, viņiem ir nepieciešams tikai izdzīvot, lai viņas teikt, ka viņas uzvar. Līdz ar to šajā gadījumā, šajā situācijā uzvaru ir ārkārtīgi grūti nodefinēt. Līdzīgi kā Krievijas karā ar Ukrainu. Krievijai nedara esošā pozīcija, tāpēc, ka pie esošās pozīcijas viņi nav nekāda uzvarētāja. Viņi faktiski ir ieguvuši tur pāris kvadrātkilometrus 3 gadu laikā, zaudējot vairākus 100,000 karavīru. Ukraina arī var teikt, ka viņi nav zaudējusi, tāpēc, ka Ukrainas prezidents ir pie varas, Ukrainas režīms ir pie varas. Un faktiski Ukrainā, protams, ir liela kara upuri,
Bet valsts kā tāda faktiski ir neskarta un ekonomiskie zaudējumi varētu tikt atpelnīti kaut kādā saprātīgā laikā. Tāpēc, ja karš beigtos šodien, arī tad abas puses teikt, ka viņas var būt uzvar. Tā kā ar to uzvarēšanu un zaudēšanu karos īstenībā ir ļoti sarežģīti. Tāpēc mēs nevaram teikt, ka neviena no pusēm ir ieguvēja vai zaudētāji. Zaudētāji, protams, ir tie, kas ir atkarīgi no tuvu austrumu enerģētikas tirgiem. Tādas valsts kā Filipīnas, tādas valsts kā Eģipte, daudz Āfrikas valsts, tajā pašā lielā mērā Ķīna. Tās ir liels zaudētājs, jo vienkārši viņām tas ārkārtīgi sit pa kabatu. Eiropa īstenībā to dabūtu tikai tādā netiešā veidā, jo mums vienkārši ir dārgāka degviela. Mums nav enerģētikas krīzes, kāda tā ir citās valstīs. Un te mēs tieši par šo visu runājot pāriesim pie uzvarētājiem, jo tieši šī paša iemesla dēļ, kāpēc dēļ enerģētikas krīzes ir daudz ievērojami zaudētāji, parunāsim par to, kas ir kapitāla uzvarētāji. Un kapitāla uzvarētāji pirmkārt un galvenokārt ir primāri enerģijas treideri. Jo jebkurš, kas treido naftu, naftas produktus, dabasgāzi un līdzīgus produktus, ja viņiem nav kaut kāda pilnīgākā zelta banāns, tad es īsti nesaprotu, ko viņi dara, jo naftas tirgi ir nereāli svārstīgi. Viņi ir svārstīgākie pēdējos 4 gadu laikā. Un šādas krīzes vienmēr ir bijušas pļaujas laiks īstermiņa un ilgtermiņa treideriem. Vienalga, vai tie ir fiziskie treideri, kas nodarbojās ar fizisku izēvielu tirdzniecībā, vienkārši tie, kas sekot izēvielu trendiem. Bet šī ir faktiski viņu pļaujas diena. Un tā tas ir noticis vienmēr. Vai tas ir šobrīd, vai tas ir 2022. gads. 2003. gadā tur nebija tik liels enerģētikas krīzes, lai es tā baigi nopelnītu, bet tas viennozīmīgi bija 1990. gads. Tas var būt arī 1979. gads vai 1973. gads, kad bija tieši tāpat tuvu austrumu kari un sākās liels enerģētikas krīzes. Vienā gadījumā Irānas Izraels karš, otrā gadījumā naftas embargo Amerikai. Tāpēc, un rietumvalstīm, kuras atbalstīja Izraelu Arābu Izraels karā. Tā kā šīs dienas ir ļoti sliktas tiem, kas patērē enerģiju, bet izcils laiks, lai uz tā spekulētu. Jo vēsturiski, jūs pastiesieties, kad ir labākie treideri pelnījuši vairāk naudas, visdrīzākais, ka tie būs tie vēsturiskie laiki katrā desmitgadē, kad ir liela enerģētikas krīze. Un tas īstenībā pārnesās arī uz citiem tirgiem, jo enerģētikas tirgi izraisa inflāciju. Inflācija izraisa loģiska kustības valūtu tirgos, obligāciju tirgos un citās izēvielās, kas atkal dod trends un dod nomināli peļņas iespējas tie, kas to māk izmantot. Un šis ir tas paradoxāls laiks, jo augsta inflācija līdz ar to ir neīpaši laba. Augsta inflācija kombinācijā ar zemu ekonomisko izaugsmi nav īpaši laba lielākoties akciju investoriem, jo akcijas labākajā gadījumā ir pa nulēm, kad ir šādi laiki. Pastieties, ja tagad uz akciju tirgu viņš tā īsti nekrīt, bet viņš arī īsti nekāpja. Un ja tev ir daļa ieguldījuma akcijās un tev daļa stāv kaut kādos depozītos vai zema procentu obligācijās, nomināli tu zaudē naudu. Ja tu esi enerģētikas vai izēvielu treiders, tev ir bonanza. Pavisam vienkārši. Tāpēc, te triks ir vienkārši saprast, vai tu saproti, kā strādā ilgtermiņa treidings, un vai tu vari atrast kaut kādus veidus, kā tikt vaļā no šīs visas inflācijas sāpēm. Jo, ja tu neieguldi vismaz akciju tirgos, ir garantējuši, ka šis laiks tev iznīcinās tavus uzkrājumus. Tas ir bez variantiem. Un tu godīgi ilgi strādājis un iekrājis savu naudu, vienkārši viņa izdegs pamazām no tās pašas inflācijas. Līdzīgi kāds bija 2022. gadā. 2022. gadā uz mums tas varbūt atsaucās vairāk, tāpēc, ka mēs tur bijām daudz tiešāk iesaistīti kā Eiropa. Tagad tas uz mums atsaucās mazāk, bet tomēr tā patērna šeit ir gan vienā. Tāpēc slēdziens vienkārši. Vai nu tev ir jāsaprot to, kā vismaz ieguldīt tā, lai tu nopelni vismaz kā ar inflāciju, ja tu negribi ķēpāties pa finanšu tirgiem. Bet ja tu gribi ilgtermiņa trendu sekošanu un stratēģijas, kas nopelna izēvielu tirgos, ir tas veids, kā ar to nopelnīt daudz vairāk nekā inflācija. Tāpēc skatāmies mūsu ieguldīšanas un trading webinārus un skatāmies uz to, kā mēs uz to varam nopelnīt.